Naudas funkcijas – vērtību mērs. Viens no naudas uzdevumiem ir kalpot par līdzekli, ar kuru var salīdzināt dažādu preču un pakalpojumu cenas. Norēķinos izmantot bartera darījumus ir apgrūtinoši, jo prātā jāpatur simtiem dažādu preču vērtību. Piemēram, Padomju Savienības sabrukšanas priekšvakarā, kad rublis vairs nespēja pildīt vērtību mēra funkcijas, laikraksts Komersants publicēja preču vērtību salīdzināšanas tabulas. No tām varēja uzzināt, ka viena tona cementa ir 6 kg tērauda vai 300 ķieģeļu vērtībā. Nosakot naudas vienību, kļūst daudz vieglāk salīdzināt dažādu preču vērtību. Lats, tāpat kā eiro, ASV dolārs un vairums citu valūtu, ir labs preču vērtību mērs. Šajās valūtās izteiktās preces cenas atspoguļo tām piemītošo vērtību. Lai salīdzinātu dažādās valūtās izteiktu preču vērtības, nepieciešams zināt šo valūtu maiņas kursu. Tas ir vienas valūtas cenu, kas izteikta citā valūtā.